Un man ir prieks uzaicināt uz šīs skatuves ļoti harizmātisku, skaistu personību, mūsu Siguldas dīvu, Līgu Raimeri Jonikāni. Korporatīvo finanšu tūks. Ja. Un vispār ļoti jauka meita. Man ir liels prieks. Un Līgas tēma ir ģimenes veselība, trīs paudžu stāsti. Līgu tiktu. Paldies! Aplausi! Paldies! Es zinu, ka mēs mazliet esam noguši. Man ir kāds sēd jau banāki uz tošu vēderu. Bet es mēģināšu iekļauties, baigais runātājs, bet iekļauties tajā visā. Man bildīti varēs lūdzu. Jā, es šodien runāšu par veselību paudzēs. Trīs paudzēs, tā ir mana ģimene. Un, ziniet, katram ir to krūtiņam. Zodiņam. Ok, labi tagad? Labi? Par te dzirdēt, vai ne? Ok, labi, paldies. Un katram ir savs ceļš, kā mēs atnākam, vai ne, kā mēs sākam, un mums ir kaut kādas lietas, kas palīdz mums ieiet tajās pareizās sliedēs. Bet vienmēr jau ir tas dzīves ceļš, no kurienes tas viss sākas, un kā tas dzīves ceļš mainās. Man bija tāds variants, ja man pieņemsim kādu dāmu no karoļiem piedāvāt detoksu, man viņa nemaz nevajadzēja. Es domāju, ka es esmu ļoti veseli, man ir gandrīz 44 gadi tūlīt būs, un divi bērni, un man bija tāds uzskats, es esmu vesela, kas tad man? Es jau negāžos, tā kad eju, tas nekas, ka man tur visu laiku muskulī kāji sāp, un man tur jāpievelk, un migrēna regulāri, tas ir normāls vesels cilvēks. Un, ja pieņemsim, kāds man tiešām piedāvātu detoks, es nepat nenāktu uz to detoks. Man detoks? Kāds detoks? Jūs paši detoksējieties. Man ceļš sākās ar slimu bērnu, tad, kad mēs atbraucām dzīvot uz Latviju, kur tas puisīts ir, tāpēc viņš ir ar cepuri. Un mūsu Sebastiens, viņam tagad ir 7 gadi, mēs tūlīt iesim skolā. Un man ceļš sākās 3 gadus atpakaļ, tad, kad viņam sākās ļoti smags vidusausis iekaisums. Un tas vidusausis iekaisums aizgāja uz dzirdes problēmām. Viņam sākās dzirdes problēmas, viņš vairs mūs nedzirdēja. Un mājās bija pastāvīgi jauro, un es ar vīru jau, nu viņš nedzird. Skolā man skolotājs saka, bērns nedzird. Vēlāk mēs aizgājām līdz tam, kad viņš slimo regulāri praktiski katru mēnesi. Mums bija tā, viena nedēļa mēs esam skolā, skoliņā, dārziņā. Tur, kur bērnam jau jāmācās rakstīt, lasīt un visu sagatavoties skolai. Un pa to nedēļu viņš noplīst, jo viņš savāc te grupā visu, ko viņš var salasīt. Atnāk mājās, viņš ir slims. Trīs nedēļas mēs slimojam, mēs netiekam uz spekām. Es regulāri vedu viņu pie ģimenes ārstiem. Mēs braucām pie privātām klinikām loriem. Mēs bijām visus trīs gadus, mēs gājām pie dažādiem loriem. Mēs bijām, man liekas, pie četriem loriem. Katrs teica kaut ko citu. Mēs gājām, mēs braucām uz Gaiļezeru, mēs meklējām visādas iespējas. Un interesanti, es tagad skatos atpakaļ, es patiesībā esmu pateicīga tam smagajam ceļam, ko mēs izgājām cauri, jo citādi, man liekas, es pat nebūtu atnākusi un novērtējusi tas, kas mums ir pašlaik. Man patīk vienas animācijas Kola Lācis filma, Sing viņām ļodā saucas. Viņš saka tā, ja tu esi aizgājis līdz tam pašam zemākajam iespējamajam variantam, kur tu esi, tev tikai viens ceļš ejams var. Vairāk tev nav divas izvēles, tev ir viens, un tas ir uz augšu. Tev nav vairs vairāk tālāk, tu nav uz leju, kur iet, tur ir viss, tur ir gals. Un tas, kas bija ar mums, un tās regulārās medikamenti, regulārās antibiotikas mums bija praktiski katru mēnesi, galā viņas vairs mums nepalīdzēja noņemt tās akūtās sāpes, mums aizgāja līdz tam, kad mums bija jāguļ sēžus. Jā, mēs vairs nevarējām gulēt, jo mums pilnīgi viss šeit bija ciet. Bērns nav skolā, es regulāri zvanu izrakstat mums atkal, tagad es tagad bērnu palaidu uz skolu, jo tūlīt sāksies 1. septembris. Man ir šitāda, es nodevu to medicīnas anketu, mums ir šitāda paka ar tiem izrakstiem. To 3 gadu laikā, kad viņš nav apmeklējis skolu, tas ir, es pacēlu atpakaļ paskatījos, tas ir praktiski katru mēnesi. Viņš nav. Un viss sākās, un beidzamais bija tas, kad bija vairāki gadījumi, kad man mazais bērns arī, viņa ir ļoti vesels, Maribela, viņa ir 5 gadi tagad, tas man nav, kā viņš saka,
immunization, kā latviski būs? Imunitāte. Imunitāte, tie vakcīni, viņa nav vakcīnu bērns. Par cik pārvācāmies uz Latviju, viņa nedabūja tās vakcīnas. Bērns slimoja, viņa nedabūja. Viņa ir daudz veselāks bērns. Tas vecākais bērns, viņš ir man vakcīnu bērns. Viņš ir šausmīgi slims. Viņš bija, viņš vairs nav. Un sliktākais bija tad, kad tās antibiotikas vairs nestrādāja, sāpju līdzekļus, lai noņemtu tās nenormālās durošās sāpes ausīs. Mēs viņus kā visu laiku mainījām ibuprofīns, 3 stundas, tad ir paracetamols, tad ir atkal ibuprofīns, un mēs non-stopā šitā dzīvojām. Jo vairs nevienas antibiotikas nederēja. Pēdējais bija variants, kad mēs saucām ātros, un ātriem bija jābraut ar skābekļa masku, jo mans bērns jau bija ļumīgs, viņš nevarēja vairs paelpot, naktī visbiežāk tas notikās. Un daudz tādas situācijas, un tad aizjūt pie ārsta, es biju tas cilvēks, kurš bija domājis tā, katrā sfērā un profesijā ir profesionāļi, vai ne? Es neesmu mediķis, es nekad nebūšu kāda medicīna, lieciet man mieru. Medicīna ir man tāds nepatīkams variants. Un es vienmēr aizvedu pie ārstiem, es viņiem tik stipri uzticējos, pasakiet, ko tad lai es daru? Un viņi saka, jūs traka māte, beidziet runāt un histērijas taisīt. Nomierinaties, jums pašai ir jānomierinās. Es saku, es nevaru nomierināties, mans bērns nevar gulēt, viņš smok nost naktī. Viņš nedzird mūs vairāk. Bet viņi, nē, nu nomierināties, mamīt, mēs jums vēl kaut ko izrakstīsim. Un viņi tik raksta, pamēģinat šo. Un beigās mums bija tik traki, kad mēs ar vīru parēķinot kaut kur 200 eiro mēs atstājām aptiekā. Un jā, tas jau nav no tās aptiekas. Un mēs tik tādi aptiekas klienti, un tas tāds dead circle, you know, nu tāds mirušais tas aplis. Aburtais loks, pareizi, yes! Un tad ir tā, aiziet pie ārsta, tev izraksta tu uz aptieku, no aptieka pie ārsta, aptieka ārsta, un tad brrrr, un šitā te, un paliek vēl sliktāk, un beidzamais bija, tā bija novembris sākums, kad man jau bija reāli iestājies bezspēks, tas bija 3 gadus, es gulēju divānā noguris, svētdien man bija internetā stundas online, un es biju novīstā stundas agri no rīta, un tad es vienkārši guļu dīvānu un svīram saku, es vairs nezinu, ko mēs varam darīt. Un ziniet, tas ir tas, un tad, kad tu nezini vairs, ko darīt, tad, kad tev ir tāds bezizēja, jā, tāpēc cilvēki citi vēl, viņi saka, nu, ko tu tur par tiem karaļiem runā, viņiem vēl nav bezizēja. Viņiem vēl ir okei, okay, es vēl veltu, man vēl tā kāja velk. Es vēl mazliet matiču, es arī kofiju rītā, es biju kofemāns, un es tā rītā mostu, galva patoloģiski sāp, arī migrēna. Ierāju kafiju pa virsu ibuprofīnu virs skatās, un saka, šitā jau ir jaunā bunģa, saku, nu jā. Un saka, bet tu man drīz būs narkomāns. Es saku, ko tu nuldi, galvenais, kad ir labi, tas ir kas, man jau detoksi nevajag. Un tā tas gāja, un nebija tā bezizēja, saprotiet, nebija jau vēl tā bezizēja, bet tajā, es atceros vakarā, svētdienas vakars tas bija, es gulēju, es vīram beidzot teicu, es nezinu vairs, ko darīt. Es tā vairs nevaru, ja mums bija jānozīmēt operācija. Un izbrauk kā jau tos ārstus, bija Gaļezerā ļoti veca daktarīte, un viņa teica, ticiet man, māmiņ, pat izgriežot un saliekot visu tur stundes un griežot ārā, viņa saka, tas neatrisina tā bērna problēmu. Un viņa bija ļoti gudra ārste, mēs tur gājām cauri tās tīrīšanas, un ko mēs tikai to bērnu nedarījām, viņam bija baila no tiem ārstiem, viņam patoloģiski bija baila braukt kaut kur. Un viņa saka, tas jau neatrisina, un es guļotēju divānā, es saku, es nezinu, nu ir taču kaut kur vēl kāds risināt, nu viņam taču ir jābūt. Nu nav tā dzīvē, kad ir galīga 100% bezizē, vai ne, jūs taču man piekrītat, nu tā nekad nevar būt. Vienmēr ir kaut kāda izē. Un tad bija tas tunelis, gaisma tuneļa galā, kad viena māmiņa, pateicoties viņai par viņas drosmi, es guļu noguris te divānā, un ziniet, kā daudz cilvēku dar, es tik skrulēju to Facebook, to listu, baigā atpūta, ne? Acīm vēl, es nosēdēju visu dienu pie kompja nostrādājuši, un es paiku pūšos, un tik skrulēju, viss tā skrulēju vakarā, vai ne? Un skrulēju to te, un pēkšņi es skatos, viņa raksta, kad viņas bērniem ir palīdzējis kolodālais sudrabs, silvermaks mums ir, vai ne? Es viņam saku, tad nāc, ko tu dzirdējusi? Es mācu angļu valodu, visu pusi pasauli lietu to kolodālo sudrabu, kur es biju agrāk, es nezinu. Bet es noteikti nebūtu tam noticējusi, ja man bērns nebūtu tik slims. Un es izlasīju, un es vīram saku, zini, vairs es neticu nekam un nevienam, jo es vienmēr biju uzlikusi to atbildību uz ārstiem, ka viņam ir mani jāizārstē. Tā bija manā noņemtā atbildība. Bet galā sanāca tā, kad
Es sāku domāt, varbūt man tomēr jāuzņemas atbildība par sevi un savu ģimeni. Es nevaru vienkārši viņu uzgrūst kādam citam. Nu, tad tu mani ārstē. Nu, tādā noārstēsi mani. Un beigās bija tā, kad es pasūtīju, es neticēju nekam kaut kādus tur, nesapratu tos produktus, kaut kur tur kaut kas jāreģistrēs, kāda reģistrēšanās, kas tas tāds, kaut ko tur piereģistrē, pasūtīju to Silver Maksiņš atnāca. Labākais bija tas, mēs sākām viņu lietot un divu nedēļu laikā, man liekas, pirmās nedēļas laikā viņiem pasūda ausu sāpes. Un es vīram saku, vai jokaini, ka tu esi dzīvojis 3 gadus ar to, pēkšņi tev vairs nav, tas bērns nekauc nakti. Es saku, baigi jocīgi, laikam strādā, bet tā ir, un tad es zvanīju tai dāmai, pie kuras es piereģistrēšu, viņam uz iedeva programmas, mūsu imunitāte bija tik zeme no tām antibiotikām, kad mēs nevarējām iziet attīrošo, mēs tikai stiprinājām organismu tajā pirmajā mēnesī, viņš pat nevarēja attīrošo iziet, un tad stiprinot organismu, mēs nākām attīrīties, un mums jau pirms tam bija noteikti hormonālie medikamenti elpošanai, tie sīrupi ventilatori. Yes, šitie. Un jo viņi saka, viņi norakstīja uz to, ka manam vīram ir viegla asma, nu tad bērniem arī, un tad tāpēc viņi smok pa nakti nost. Nu, saprotiet, nu, come on. Un tādā, un tagad mēs esam 10 mēnešus, kā esam koroņu klubiņā, mēs nevienu reizi neesam slimojuši, nevienu reizi mums nav bijušas iesnes. Nevienu reizi mēs neesam klepojuši, mēs neesam izlaiduši skolas, bērns nevarēs staigāt bez cepures, jo dakteris teica, ar jums to būs jāsadzīvo visu dzīvi, jūs nevarēsiet peldēt, jūs nevarēsiet braukt ar riteni, jo mums patīk braukt ar riteņiem, jūs nevarēsiet tam bērnam aizbraucot uz jūru, viss tur ir galvā karstā laikā cepure, jo austiņas ir vājas, un tagad mēs esam brīvi, vienkārši, nu, miracle, vienkārši brīnums. Un tagad mēs paskatījāmies, kad bērniem tas strādā, un mēs tā ar vīru, strādā, saprotiet, tas bija tāds, wow, jo 3 gadus nekas nestrādāja. Un mēs sākām mainīt uzturu, mēs paņēmām nostās sulas ar citronas kāvēm, sākām mainīt uzturu paradumus. Bērni rītu sāk ar tikai koroļu ūdeni, viņi pat neēd man brokstis, viņi sēž gaida, kad koroļu ūdens ir priekšā nolikts. Mēs mainām uzturu, izmainījām uzturu paradumus. Un par cik mēs ar vīru abi pieslēdzāmies, mēs jau nebijām tādi slimie, vai ne? Es to 10 mēnešu laikā, mēs esam 10 mēnešu koroļu klubā, es nometu 15 kilogramus, bet es jau nemaz neorientējos uz to svaru. Jūs taču vesels cilvēks esmu, vai ne? Man pazuda visas tās migrēnas. Protams, man vēl garš ceļš ejams, līdz tam varbūt ideālam. Bet enerģija ir parādījusies. Kas man vēl regulāri bija aknesvaina, man bija tie melnie punkti, kad visu laiku tie melnie punkti un galva griežas, un tu sēdi 10 minūtes un tā. Gaidi, kad viss pāries. Nu, es taču neesmu slims cilvēks, es nekas, ka man visādas kaitas. Tas viss pazuda. Vīrs, kurš nodarbojās daudzmis ar sportu, jā, viņam bija jālieto arī tas ventilons, jo cilvēkiem ar astmu, jā, viņiem trūkst elpa reizēm. Tagad viņš var nobraukt, attīrīdamies un lietodam šo uzturu, viņš var nobraukt 100 km nedēļā, mierīgi, viņš var apsēsties un nodargāt 80-100 km ar riteni. Un tas ir normāli, viņš nav noguris, viņš ļoti labi iztur, astmas nav vairs. Tie histamīni, antihistamīni, kuri mums bija visās pakās, visur sapakoti mājās, pirmā stāvā, otrā stāvā, guļam istabā, tajās plauktos, tur visos visi plaukti pilni, mums galva, viņš tur tādu būu izlase. Nav vairs, viss, es visu sapakoju kastē un viss ir prom, man tagad koroļa stāv plauktos. Un arī locītāju sāpes, kuras bija zietā kāja. O, viņa sāp pavasarī un rudenī, un nekas, mēs tur viņu paberzēsim, pasilīgsim, būs okei. Okay. Tas viss ir pazudis, un labākais bija tas, kad es tad sāku ļoti aktīvi runāt saviem vecākiem, kur ir, mamma ir 74, tētim ir 78, viņam arī ļoti smagas veselības problēmas, bet viņi mani mēģināja pārliecināt, ka tas ir normāli. Tā, ka tu esi vecs, tas ir normāli, ka tu mirsti no slimības, tas ir normāli, tas dzīves norma. Jā, nu tā, ka tev ir aritmija, tu nevari paiet vairs, tu nevari uzkāt pa trepēm, tev ir tās muguras sāpes un tev ir visādas kaitas, tur ir vesela virkne ar tām kaitēm veciem cilvēkiem. Un mums kaut kur veciem cilvēkiem viņi mazāk uzticās, viņi vairāk uzticas dakteriem, mums kaut kur, man liekas, pagāja pusgads, tā regulāri runājot, katru nedēļu zvanot un brrrr, nu tā, brainwashing. Nu tie, kuri saprot, nu tā, brrrr, runā, un ziniet tā, ka iesēdz grauciņš, pēc tam uzaugs.
Un tagad viņi ir pieslēgušies ar programmām, ar reālu konceptuālu pieju, kad viņi lieto pēc koncepcijas to veselu sastāvu produktu un mēneša laikā, tikai mēnesi to dara. Mēneša laikā tētim nav vairs tā aritmija. Viņš man atbrauc pie manas ciemos, viņš skrien pa dārzu ar grābekli, un viņš saka, es varu kustēties. Viņš saka, tas ir apbrīnojumi, tagad viņi ir tie, kas iespaido un izmundrina mūs. Viņš saka, viņš man nograb to zāli, visu dārzu, viņš izskrien salas tos, kā viņi saka, tos glienis, tos. Viņš saliek visu maisiņos, tur izdarās, ko laik. Un viņi var uzkāt pa trepēm, un viņš visu dzīvi krāca, viņš krāca tik traki, ka sienas drēp, nevar gulēt. Mēs vienreiz aizbraucām ciemos, un es raudāju visu nakti, jo es blakus istabā dzirdēju viņu krāca. Tas nav normāli. Viņam ir krāciens pazudis. Mamma saka, baigi jocīgi, gulēt tagad, vairs nav mūzika. Sapratiet, ka tu esi pieredzis visu dzīvi, ka tev... Tur iespaunā, tev liekas baigi normāli, un tur ir daudz visādi, bet, protams, mammai ir lielas problēmas ar muguru, kuras mēs arī mēģinām uzlabot, un plus viņai ir manuālais fizioterapeits ar koroļiem, bet ir tas, kad es redzu viņus seja, ziniet, dzīvīgas, rozā vaigas, mammai jau bija tāda puszila seja, tad sajūt, ka tulīt, nu, zārkājā liekas, un viss, jo nenormāls tās sāpes, visu cilvēks nevar paiet, un es redzu izmaiņas. Visā mūsu ģimenē, un es esmu ļoti pateicīga par šīm zināšanām, kuras sniedz Koroļu klubs un tie cilvēki, Vineta un visi pārējie Evita, jo Bībelē ir tāds teiciens, bez zināšanām tauta iet bojā. Jā, mums ir kaut kas iepotēts galvā, ka tas dakteris ir mans tas ārsts. Nē, ja tu pats sev nepalīdzēsi, kurš cits tev palīdzēs? Tev jāuzņems atbildību par savu ģimeni, par savu veselību. Tu nevar viņu uzgrūst, tā kā es tam dakterim, un kratīt to dakteri, ņemt pie... Palīdziet man, un šo nevar palīdzēt pie dziesmas. Un es esmu ļoti pateicīga par tām zināšanām, jo tās zināšanas ir mani atbrīvojušas. Kāpēc? Jo tagad, ja kaut kas notiek, tāds, nu tā, tu... Skolotāji skolā baidās, tu līdz sāksies skolā, visi nāks puņķaini uz skolu. Es teicu, man nav bailes no tā Covida, no tiem vīrusiem, jo es zinu, kā palīdzēt saviem bērniem. Tas ir brīnišķīgākais. Paldies!